Šogad vairāk nekā 3000 vidusskolas absolventiem ir jāizdara vēl iepriekš nebijusi izvēle – iekļaut vai neiekļaut atestātā vērtējumu par aprīlī kārtoto fizikas, ķīmijas vai dabaszinību piloteksāmenu. Tā ir zināšana pārbaude, ko tuvāko gadu laikā plāno ieviest kā obligātu, lai veicinātu skolēnu interesi par eksaktajām zinātnēm. Vēl gan priekšā otrais eksāmena izmēģinājums nākamajā gadā, bet šogad Valmieras skolēni, kas to kārtojuši spriež, eksāmenis dabaszinātnēs nav vajadzīgs visiem. Vairāk Laura Akmentiņa. Valmieras Pārgaujas ģimnāzijā fizikas eksāmenu obligātā kārtā rakstīja viena klase 12C, kas mācās dabaszinātņu novirziena programmā. Starp viņiem arī daži cilvēki, kas kā paši teica fizikas eksāmenu kārtojuši dubultā, jo izvēlējušies rakstīt arī centralizēto eksāmenu fizikā. Skolēni atzīst, ka uz pilotu eksāmenu īpaši negatavojās. Tie, kuri bija nolēmuši kārtot centralizēto fizikas eksāmenu 1. Jūnijā, aprīlī pilotu eksāmenu uztvēra kā treniņu, bet tie, kuriem centralizētais fizikas eksāmens nebija plānots, šo rakstījuši tikai tāpēc, ka jāraksta. Man tas noderēs, nezinu kā citiem, jo es liku arī īsto centralizēto eksāmenu. Tas palīdzēja sagatavoties, zināt tās lietas, ko es vēl nesaprotu tik labi. Vispār es vērtēju diezgan pozitīvi. Tiem, kam tas nepadodās īpaši labi, tas ir tāds kā mīnus, jo viņiem tas rada lieku stresu, manuprāt, un tas arī atestātā, piemēram, parādās. Skolēniem, kas mācās šajā dabaszinātņu novirziena klasē nedēļā bijušas 5 fizikas mācības stundas, bet daudzi no viņiem teica, izvēles kārtā šo eksāmenu noteikti neizvēlētos. Ir skolēni, kas fizikas eksāmenu uzskata par sev nevajadzīgu, jo ne visas augstskolas to izvirzījušas par kritēriju studentu uzņemšanā. Tie arī izlēmuši šī pilota eksāmena rezultātus savā atestātā neiekļaut. Es domāju, ka tas bija bezjēdzīgi un šie rezultāti nav tik labi, lai viņi turpināt tālāk kā parasto eksāmenu. Piespiedu kārtā darītas lietas noteikti nenesīs mums kā jauniešiem kādu labumu. Lai arī nākotnē ir plāns šo eksāmenu pielīdzināt centralizētajam eksāmenam, pagaidām tie esot ļoti atšķirīgi. Valmieras Pārgaujas ģimnāzijas fizikas skolotājs priekš, ka pilota eksāmenā pat bijuši tādi jautājumi, kas nav apgūstami fizikas mācību kursā, un tāpēc eksāmena rezultāti neparāda to, kā ir apgūta mācību viela. Daudz bijis jālasa un jādomā, un skolotāji atzīst, tie, kuriem nebija motivācijas šo eksāmenu kārtot, arī negribēja lasīt un domāt. Jālieki tiem, kam viņu vajadzēs, jo visi viennozīmīgi vienādi fizika nevar mācīties. Pirmā pilota eksāmena kvalitatīvo analīzi Valsts izglītības satura centra ziņo, ka veiks vasarā, lai jaunā mācību gada sākumā varētu spriest par to, kā pilota eksāmens nākamajā gadā atšķirsies. Bet datums tam jau nolikts, un tas būs teju tajā pat laikā, kad bijis šogad, 12. aprīlī. Laura Akmentiņa, Arturs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.